Ziniet, katru reizi, kad tu dzīvo noteiktam laika nogrieznim cauri, tev liekas kaut kas nepieredzēts, kaut kas ārprātīgs, un pirms kāda laika bija drošāk, bet mēs vēl nekad nezinām, ko mums nākotnē nesīs. Relatīvi jā, situācija ļoti sarežģīta. Pie visu tā, ko tikko Ancis minēja, es varu pieminēt, vēl arī neaizmirsīsim arī visas tās iekšējās problēmas, kuras ir uzplēsusi arī Covid-pandēmija. Es neteiktu, ka viņi ir viņas radījusi, bet visu šo te sabiedrības atšķeltību, ne tikai Latvijā, pastieties, kas notiek daudzās arī rietumvalstīs, ir uzplēstas arī ļoti nopietnas un ir atkailinājušās arī iekšējas sociāli-ekonomiskās problēmas. Un visu to kopā ņemot, es teiktu, ka, nu, jā, mēs atrodamies ļoti sarežģītā situācijā, es nepārspīlētu tās bīstamības pakāpi, bet es arī teiktu, ka ja mums liekas, ka visas mūsu galvenās problēmas ir, teiksim, nezinu, masku valkāšana vai kas cits, tad kompleksi paraugoties, nu, tur ārā pūš ļoti skarbi vēji. Nu, tad tā situācija... Iekšā nemaz nav tik silts arī. Respektīvi, tad tā situācija pašās valstīs liek domāt par kaut kādiem tādiem risinājumiem, lai novērstu to uzmanību, cilvēku uzmanību no tām problēmām, kas ir valstī pašā. Es domāju, tur ir viss, kas arī šis elements.